No 12. janvāra Latgales centrālā bibliotēka un tās filiālis atsāka savu darbību ierobežotā formātā. Atsākta lietotāja apkalpošana klātienē, nodrošinot grāmatu izsniegšanu un saņemšanu. Tomēr lasītavas ir slēgtas. Publiskai lietošanai nav pieejami datori, kā arī ir aizliegti jebkādi klātienes pasākumi. Bibliotēkas telpās drīkst uzturēties neilgāk par 15 minūtēm. Ierobežots arī apmeklētāju skaits, kas vienlaikus var atrasties bibliotēkā. Tas ir norādīts pie ieejas un dažādās filiālēs var būt atšķirīgs. Centrālajai bibliotēkai tie ir 10 cilvēki. Visi no lasītājiem saņemtie izdevumi tiek ievietoti karantīnā uz 3 dienām. Vienlaikus uzrādot lasītāja karti tiek nodrošināta iespēja nodot grāmatas jebkurā Daugavpils publiskajā bibliotēkā, neatkarīgi no tā, kurā bibliotēkā grāmatas tika paņemtas. Aktuālais ierobežojuma atvieglojums ir īpaši patīkams studentiem, kuri strādā pie studiju un diplomu darbiem. Vēl par vienu patīkumu ziņu Latgales centrālajai bibliotēkai un tās filiālēm kļuva kultūras ministrijas atbalstīts projekts Vērtīgo grāmatu iepirkums Latvijas publiskajām bibliotēkām, kuri ietvaros Daugavpils bibliotēka saņēma 308 grāmatu eksemplārus, kuriem ir augsta mākslinieckā un izglītības vērtība gan pieaugušajiem, gan bērniem. Tik liela mēroga dāvanas bibliotēka nav saņēmusi jau sen. Pilns ziedoto grāmatu saraksts atrodams LCB online katalogā. Mainoties epidemioloģiskai situācijai, bibliotēkas apmeklētāju apkalpošanas kārtība var tikt grozīta. Tas attiecas arī uz ģimenes digitālo aktivitāšu centru, kas patlaban ir slēgts. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.